Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Matēvaņģēlijas 6. Nodaļas, kur 9. un 10. Pantā mēs atrodam mūsu Tēvs debesīs lūkšanas pirmos vārdus. Kristus māca mūs lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Visvarenais un mūžīgais Dievs, šajā vakarā nākot tavā priekšā lūkšanā, mēs tev pateicamies, ka tu mums esi devis visu nepieciešamo, lai mēs savā dzīvē varētu piedzīvot tavu klātbūtni un atrast tavu tuvumu. Tu esi devis mums ne tikai uzdevumu, lūgt un meklēt, klaudzināt un jautāt, bet tu esi devis mums arī līdzekļus un instrumentus. Tu esi devis mums garu, kas mūsos ar nedzirdamām nopūtām lūdz tevi pat tad, kad mēs nezinām, kā lūgt. Tu esi devis mums paraugus, tu esi devis mums vārdus, ko pats Kristus mums ir mācījis, ar kuriem mēs varam tevi lūgt un ko mēs daram katru dienu. Tu esi citiem vārdiem noņēmis no mūsu pleciem jeb kādas nastas, mums nekas cits vairs nav jādara, kā vienkārši jāļaujās tavai darbībai. Jāļaujās tam, ko tu esi mums atklājis par sevi savos vārdos. Jāsaka tie vārdi, ko tu pats mums esi mācījis. Jāļauj tavam garam, ko tu pats mums esi devis darboties. Kungs, tādā veidā tu esi mūs iedrošinājis, ka šai pasaulē nav neviena tik vāja, nezinoša, tik tālu esoša cilvēka, kas nekādi nevarētu piedzīvot tavu klātbūtni. Ikvienam tu esi devis šādu iespēju. Ikviens var nākt pie tevis, un tie, kas nevar nākt, tos tu pats uzmeklē un atrodi. Tāpēc, kungs, mēs tev šovakar pateicamies, ka mēs drīkstam tieši šādā noskaņā būt tavā priekšā. Apzinoties, ka tu esi nevis tālu, bet tuvu, ka pirms mēs tevi meklējam, tu jau mūs esi meklējis un atradis. Pirms mēs tev tuvojamies, tu esi jau mūsos, un pati šī vēlēšanās tevi atrast jau ir tavas klātbūtnes zīme un rezultāts. Kungs, šī apziņa reizēm pārsniedz mūsu spējas to aptvert, jo mēs dzīvojam pasaulē, kurā nemitīgi kāds no mums kaut ko sagaida. Bet tu esi mums visu iedevis. Un tāpēc vienīgais un galvenais, par ko mēs esam aicināti lūgt, ir tieši tas, lai tavs vārds tiek svētīts, lai tava grība piepildās, lai tava valstība atnāk. Mēs parasti sākam ar savām vajadzībām, bet Kristus mums ir iemācījis, ka vispirms mums jāredz tas, ko tu dari. Un tad, kad mēs to redzam, tad tās mūsu vajadzības nevis izzūd, nevis tiek noraidītas, bet viņas neizbēgam atrod savu īsto vietu, jo mēs zinām, ka ja tu dari šo darbu, tad tu arī par mums parūpējies. Tad tu arī mums dodi to, kas pa īstam ir vajadzīgs mūžīgai dzīvībai. Kungs, tāpēc mēs nākam tavā priekšā ar pateicību, mēs lūdzam māci mums tevi lūgt, māci mums sajust šo tavu klātbūtni, kas vienīgā nav mums atņemama, pat visās dzīves vētrās un pārbaudījumos. Viss var mainīties un viss var zust, bet tava mīlestība paliek mūžīga, un tava klātbūtne caurauž visu pasauli. Pat ja mēs kāptu debesīs, tu esi tur, pat ja mēs nokāptu elles dziļumos, tu būtu arī tur, vienmēr un visur. Tu esi klātesošs. Un debesis un elle nav stāsts par tavu klātbūtni, bet par mūsu sirdīm, par to, cik daudz mēs to tavu klātbūtni spējam uztvert un piedzīvot. Tāpēc ļauj mums nedzīvot tumsā, nedzīvot ar noslēgtu sirdi un apziņu, bet apzināties tavu tuvumu, apzināties tavu klātbūtni un ļauties tam. Kungs, bet protams, mēs lūdzam arī par šo pasauli un laikmetu, kurā dzīvojam. Par visām vietām, kur pasaulē ir kari un nemieri, mēs lūdzam neļauj ļaundariem svinēt uzvaru, bet dod, ka patiesība un taisnība beigu beigās to redzam. Mēs lūdzam par mūsu zemi un tautu un visu, kas tajā notiek, par visām mūsu pretunām un spriedzēm un
visu, kas nesakārtots un pie kā vēl jāpiestrādā. Mēs lūdzam par mūsu katra tuviniekiem, par viņu vajadzībām un dzīvēm. Lūdzam par mūsu mīļajiem tūmā un tālumā, tiem, kas ar mums un tiem, kas jau tavā priekšā. Un par mums pašiem, par to, lai mūsu dzīvē notiek tavs prāts. Kungs, visas lietas mēs uzticam tavās rokās. Pieņem mūs un vadi mūs šajā vakarā un jaunajā dienā. Bet pār visām citām lūkšanām un vārdiem mēs ieliekam savu sirdi tajos vārdos, ko Kristus ir mācījis un ko viņš pats mūsos turpina sacīt un lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.